Ar lielu prieku paziņoju, ka šī vakara Nasukāla vēlēs viesis viešņa ir Sindija Bukša. Čau, Sindija! Čau! Man ir liels prieks tevi satikt dzīvē. Mēs esam bijuši vairākos pasākumos vēstneses un vēl viskaut kas, un nekad neesam, manuprāt, tā dzīvē satikušās. Jā, mums vienmēr ceļi kaut kādā veidā krustojušās, bet mēs tā kā acis pret acis laikam neesam nonākušas. Vienmēr cenšos, lai mans viesis justos ērti, es nenāku varbūt vakarklētā, tad, ja es zinu, ka pie manis nāks sportists un visticamāk, ka viņš būs kādā džemperī, hūdijā, kādā ērta apģērbā. Bet Sindija man šodien ir patīkami pārsteigt, un es nepaspēju pārģērties, un man liekas, no, ko es darīšu savā stērpā. Jā, pastāst lūdzu par to ikdienu, kas tev ir mugurā un kāpēc tu vēlies uzdot kaut ko citu. Varu īsti pastāstīt to, ka jā, man ir žaketīte, man ir klasisks tērps, nevis kaut kāds džempers vai tēkrekls, vienkārši sporta drēbes vai kaut kas tāds, jo manuprāt, tie ir mazliet kā svēti kaut kur aiziet ne citur nekā uz stadionu vai uz treniņu vietu. Tāpēc cenšos maksimāli uz citām vietām vilkt kaut ko citu, kas nesaistās ar sportu, jo man ir tas sportārps līdz kaklam jāsagodīgi, jo tas man ir katru dienu. Un man prieks uzvilkt tiešām kaut ko arī citu šajā dzīvē. Man ir tāda sporta tērpa atvilkne. Es gribētu dot, cik daudz sporta tērpa ir tev? Kur to visu glabāt? Man ir viss kaps ar sporta tērpu. Man ir viens mazs plauktiņš, kur ir parastās drēbes. Pārsvarā ir tikai sporta drēbes. Gan zeķis ir tik daudz, kā ārprāts. Pilnīgi nevar tik galā ar to visu. Un viss pārējās arī ir pārsvarā sporta drēbes. Un tad, kad kaut kur jāiet, ir kaut ko uzvilkt vajag, tad bāc, ko lai uzvelk, nav nekā vienkārši, nav, un tad jādomā. Un kā ar augstupēžu apaviem? Ir divas. Bija vienas, bet tad es uz pasākumu nopirku vēl viens, jo, bet man ar to kājas izmēra ir mazliet sarežģīta, man ir ļoti liels kājas izmērs, un līdz ar to ir grūti atrast kurpes, bet izvairos viņas vilkt, jo man īsti nepatīk, un es nejūtos ērti. Klau, ja tev kurpēs būtu jāskrien, piemēram, uz trolejbusu, tu varētu? Nevarētu. Nevarētu. Tas būtu labs izaicinājums, bet diez vai. Lūk, dāmas, šī laikam ir vienīgā disciplīna, kur mēs varētu pārspēt skriešanās. Laikam gan. Kas tev šobrīd ir aktuālākais dzīvē? Protams, visu laiku sports, bet ārpus sporta. Nu, šobrīd droši vien, ka skola. Atsāku studēt pēc akadēmiskā gada. Ir daudz darba, ko darīt, un, protams, mazliet atvieglo visu tā Covid situācija, kad nav jāiet uz skolu, un es varu tāpat trenēties, jo skola ir attālināta. No noslēpums, ko tu studē? Komunikācijas zinātni, multimediju producēšana, kas ietver arī radio darbu. Tā kā tas ir tas, kas man interesē. Man interesē mediji, kā tie strādā, kā vispār organizēt šādu veidu pasākumu, raidījumu vai kaut ko citu. Tā kā tas man ļoti interesē, kā ir būt ne tikai šajā pusē mikrofonam, bet arī otrā pusē, kā to visu vadīt. Vai tev bija grūti izvēlēties pēc vidusskolas, ko tu gribētu mācīties, vai tas bija pilnīgi skaidrs? Man jau kā lielākā daļa jauniešiem bija tā pilnīgi neziņa par to, ko es tagad gribu darīt, un es meklēju un taustījos no visa pa druskai. Es atcerējos to vienu komentāru, ko man teica viens treneris, kad man labi sanāk runāt kameras priekšā un viskaut kādi intervijās atbildēt uz jautājumiem. Un tad es vienkārši meklēju caur augstskolām, ko es varētu tā kā darīt, un kaut kā nejauši izlēts priekšā SZF reklāmu Latvijas universitātes. Un es domāju pieteikties, un kāpēc, lai nē, lai arī cik grūti nebūtu savienot to ar sportu, es tāpat to turpinu un darīšu tāpat. Kāda ir pasniedzēja attieksme, zinot, ka tomēr tava sirds un dvēseli ir kaut kur citur? Nu, man jau no sākuma pateica, ka es esmu izvēlējusies tā kā vienu tādu sarežģītu universitāti saistībā ar sportu, tā kā lai panāktu pretī sportistiem, jo, pasniedzēji tur varbūt nav tik ļoti saprotoši pret sportistiem, un līdz ar to man nāks saskarties ar dažādām grūtībām, braucot treniņu nometnēm, kad ir tā izvēle mazāk, kad vai nu tu studē, vai nu tu sporto, bet visā visumā, ja es eju un runāju ar viņiem un mēģinu kaut kādas lietas sarunāt, tad jau beigās viss izdodas visu sarunāt. Es tā kā varētu izteikt sev komplimentu par savām komunikācijas spējām ar vispār ar cilvēkiem. Līdz ar to es kaut kā vienmēr izbraucu tā kā uz to. Kāda bija Sindijas bērnība? Ko tu darīji? Man bija tā iespēja izbaudīt vēl to podziņu telefonu, tās ķerenes dārzos un
un lekt no kokiem, rāpties un spēlēt kāriņus augstāk par zemi un visu kaut ko tādu. Man liekas, tā bērnība, kas bija man, es nevienam neatdotu, jo tas bija tik lieliski. Bet tajā pašā laikā, protams, man bija arī savi mīnus, kas man nepatika, kā jau bērnam kaut kādus darbus darīt laukos. Es dzīvoju līdz ar to. Man vajadzēja palīdzēt omītē ravēt dārzus, kas man šausmīgi griebās, un es to negribēju darīt. Un tad bieži cilvēki man arī jautā, tagad, kad kāpēc tev ir tādas muskuļotas rokas, nu kā tu viņas dabū tur? Es saku, nu man jau īstenībā tas nav tā kā bērnības. No, mans ķermenis jau ir tā kā tapis jau no bērnības, jo es strādāju lauku darbus, un es īsti nevaru tā kā jums palīdzēt, jo jums tad vajadzēja iet laukos strādāt, un tad būtu. Vissvarīgākais vienmēr taču ir sākums. Kāds bija tavs sākums vieglatlētikā? Kā tu tur nokļuvi? Man liekas, tas jau ir ļoti nodrillāts stāsts, bet es tur nokļuvu pateicoties manas draudzenes mammai, kura atrada sludinājumu Ķekavas vietējā avīzē, kad tiek uzņemti jaunie censoņi vieglatlētikas grupā. Tāds vispusīgais sākumā. Un tas man tā kā aizrāva. Es vēl paralēli centos iet uz basketbolu, kas bija vairāk mammas sirds lieta, un tad viņi man tā kā mazliet bīdīja uz to pusi, bet es mazliet rāvos prom no tā basketbola, jo man komandas sporta veids īsti nesaistītajā mirklī. Es biju, jau tad biju individuālista. Un tā es tur paliku un nonācu pie Marītas Lūsas, tagadējās treneris, kura pateica, ka lecēji es nebūšu, un es būšu sprintere, un tas tie bija viņas tie vārdi, un tā es arī paliku pie sprinta, un joprojām to turpinu darīt, un cenšos no visas sirds. Ir, protams, reizes, kad apnīku un noeju no tā ceļa, kad negribās skriet, tagad gribās vienkārši neko nedarīt. Bet tas ir normāli, tas ir pārējoši, un tad paiet kaut kāda nedēļa, un tu atkal gribi, un viss kārtībā. Nu, cik gadu vecam tu trenējies? No 13, ja es pareizi atceros. Un kā runā, kurš ir vēlākais brīdis, kad var sākt profesionāli, lai ar to nodarbotos? Es uzskatu, ka nav tāds super vēlākais brīdis. Nu, es neuzskatu, ka vieglatlētikā jāiet no agra vecuma, jo, manuprāt, tu izdzen to bērnu, un viņš pat līdz tiem 13 gadiem viņš pat vairs negrib redzēt to sporta veidu. Tas ir ļoti bieži novērojams. Un tāpēc jāiet ir tad, kad tu jūties gatavs, un tad, kad tu tiešām vēlies to darīt, tad, kad tu nu, gribi atdot sev visu tam sportam. Un tā bija man, un es iepazinos to sportu un gribēju atdot tam visu savu dzīvi, un es joprojām to daru, un man patīk. Bet ļoti svarīgi ir nokļūt arī pareizajās rokās, jo arī es esmu trenējusies vieglatlētikā, man ļoti patika, bet man nomainījās treneri, un tad man centās uztaisīt par šķēpetēju, un tas vispār nebija mans, un man neinteresē, un es aizlaidos. Un tā es varbūt arī nepiepildīju kaut kādas savas ambīcijas un sapņus, bet jā, ļoti svarīgi. Nokļūstot pie Mārītas Lūsas, viņi jau uzlikto man to dzelžaino raksturu un visu, un es priecājos par to, jo es iedomājos, ja es būtu nonākusi pie kāda cita, man liekas, tas tā nebūtu noticis, un, jo es vispār gribēju iet prom no sporta tajā brīdī, kad, un tad viņi man paņēma, un tas ir tā kā tāds veiksmes stāsts, jo principā varbūt es nebūtu tagad bijis vieglatlēta. Cikos sākas tava diena un cikos tā noslēdzas? Nu, pārsvarā ir tā, ka es ceļos ap 8 kaut kur un noslēdzās tā ap 11 kaut kur tā. Tas atkarībā no tā, vai man nāk miegs vai nenāk, bet jā, tā diena ir tāda nu, ļoti darbīga mācībās sportā un tā tālāk. Kā tu skaties uz to, ka mūsdienās esot sportistam, tev tomēr arī ir jāpublicē savu dzīvi? Tev ir jāatgādina par sevi arī Instagramā noteikti, tas palīdz ar sponsoriem. Jā. Cik viegli vai grūti tas ir? Man liekas, nu, pašam to menidžēt, jo es to daru pati un to ir ļoti grūti. Jo tev ir jādara savu lietu, kas ir sports, un tad tev ir vēl jāposto bildes un jāliek story un jāliek hashtag tam klāt, un tev sponsori tur raksta un saka, Dievs, tur jāieliek tas posts ir, un tagad nu, nevar tu tā kā vēlāk, un mēs cilvēku tev nevaram samaksāt, la, un šitā te, un tad tur ir tas spiediens savā ziņā no tā, jo tev taču arī vajag kaut kāds līdzekļus, lai izdzīvot, un mēs jau zinām sporta nozares mīnusus, kas ir Latvijā, un to nav jāatgādina, līdz ar to mēs Latvijā sportā cīnāmies arī ne tikai uz skrejceļa, bet arī ikdienā, lai iztiktu, un līdz ar to šie sponsori ir ļoti vajadzīgi, un
sociāla tīkla ir vēl jau vairāk vajadzīga, lai tu varētu papildus naudu iegūt no tā. Un... Tu arī gatavo savā Instagramā. Tu dalies taču ar receptēm, vai ne? Jā, es dalos, bet es sāku dalīties tad, kad es kļuvu par veģetārieti, manuprāt. Jo, nu, ja es dalītos ar tām iepriekšējām receptēm, kas man bija, tad labi nebūtu. Liks treneri, jā, treneri man norāda par šo to. Jo, nu, es godīgi teikšu, es nebiju izcilākais piemērs sportā, kā labi un pareizi ēst. Un kopš janvāra, kopš es kļuvu par veģetārieti, es varētu teikt, ka tagad es esmu ritīgi par to lepna, ka es esmu izstrādājusi pati sev tādu diētu, varētu teikt. Un man palīdzēja, protams, draudzene ar šito visu, jo viņa arī ir veģetāriet jau ilgāk nekā es. Līdz ar to mums bija vieglāk tā kā samirģēt to visu manu to plānu, jo, nu, kā jauna, pavisam jauna dzīve sākas, ja tu esi veģetārietis, nomest visu to nost. Un es iemācījos daudz lietas jaunas gatavot, un es gribēju padalīties to arī ar citiem cilvēkiem, lai varbūt viņiem tas palīdzēs, jo ne tikai es ņemu no kaut kādām jau gatavām receptēm, bet es izdomāju vienkārši pati, jo man liekas, tas ir rītīgi cool pielāgoties. Gan ēdienam, gan tu ēdienam pielāgojies. Brīdis, kad mēs beidzot esam gatavi ķerties klātam rekordam. Rekords. Fantastiski sajūta, ne, ka tev pieder Latvijas rekords 100 metros. Jā, ļoti fantastiski sajūta. Atceros to kā vakar, godīgi sakot, jo, nu, tas ir tas brīdis, ko es nevaru, nu, nevarēšu ilgi aizmirst, jo tas ir lielākais notikums manā dzīvē, un tas, kas notika tur, tas vispār bija miglā tīts patiesībā tajā skrējiena brīdī, jo pēc tam, okay, es visu atceros, bet tajā pašā skrējienā es neko neatceros, kas tur notika, un tikai finišu. Un tas sajūts bija ļoti fantastisks, kad tu izdzird pa mikrofonu, tu pasaki, jauns Latvijas rekords, labots, un tu nezini tagad, kur likties un viss, un tev acis mirdz, tu vienkārši gribi raudātais prieku. Man pirmo reizi bija tiešām tā, ka tu gribi raudātais prieku. Un tas bija tiešām fantastisks sajūts. Un man pat atbrauca mamma uz stadionu, jo viņa no sākuma teica, ka viņa netiek uz manām sacensībām, jo viņai jāstrādā. Un tad es apsēdos, un viņa man no aiz muguras pienāca klāt un apskāva. Un tas, man liekas, bija saviļņojošākais brīdis, jā. Vispār manā, man liekas, karjerā, jo, nu, tas tiešām bija fantastiski. Un viņa bija klāt, un viņa to redzēja, un nav pat vārdos izskāms, cik tas bija forši. Bet kā ir ar to rekordu? Tiešām ejas to, tu tam gatavojies? Nebija tā, ka tagad tajās sacensībās iešu un noskriešu to Latvijas rekordu. Vienkārši visi apstākļi sastājās pa vietām, un tas notika. Un viss bija pateicoties kaut kādām zvaigznē visumam, nezinu, augstākam spēkam vai pašai man. Tā kā es priecājos par to, ka tas tā notika. Jo, nu, tas bija jānotiek tam. Tam bija jānotiek. Jā. Vai sportistam arī ir tā, ka tu jūt, ka šī ir mana diena? Vai nē, šī galīgi nav mana diena, kaut kā ir jāiekļaujas? Ironiski ir tas, ka man ir tad, kad es jūtu, ka tā ir mana diena, tad, kad visi forši un labi, tad rezultātos tas nav labi. Es nezinu, kāpēc, bet tas tā notiek. Un tad, kad ir otrādā, ka tu jūties slikti, tu saki trenerē, es nevaru paskriet šodien, nu, viss slikti. Bet rezultātā parādās pilnīgi visam kaut kas cits, un es novēroju to, ka es skrienu uz emocijām, uz dusmām, uz kaut ko, un tad, kad man ir slikti, tad izrādās labi rezultāti, un laikam tā būs jādara. Tā, mēs kaut kā mēģināsim tevi saniknot. Man tā visi saka, jā, treneri arī tā saka, ka vajag tā darīt. Vai mēs mūžīgi varēsim labot rekordus? Es ceru, ka nē, tāpēc, ka kaut kur jau ir brīdis, līdz kuram cilvēks var skriet, piemēram, kā Usains Bolts, ja. Es vispār nevarēju saprast, ka viņš apstāsies, ja jautājums, bet, nu, viņš apstājās jau pienāca vecums vienkārši, bet sportā rezultāti ar vien tā kā aug, un tā kā viņi ir augstāki un nesastiedzamāki. Tas, man liekas, mūsdienās, ja tu esi vieglais, tev ir ļoti grūti sasniegt augstu rezultātu, tāpēc, ka tā latiņa ir šausmīgi augstu uzlikta, un es nezinu, tā kā man nav nekādas, tā kā, prognozes par to, līdz kurienai tas būs, tāpēc, ka, nu, katru reizi kaut kādi Latvijas rekords, okay, bet katru reizi ir kaut kādi pasaules rekordi, tagad vēl nesen, pat iedomājoties šajā Covid laikā kaut ko vispār sagatavoties kaut kādam pasaules rekordu, un tas ir vienkārši ārprāts, un man liekas, tas ir kosmos. Cindy, liels paldies, ka atradi laiku. Paldies, atnāci, ka aicinājāt. Un es tev vēlu vēl daudz rekordu. Tātad ne tikai varbūt uz laukumu, uz skriceliņu. Bet arī dzīvē, vai ne? Bet arī dzīvē, jā, tieši tā. Lai viss izdodas. Paldies. Un paldies tev. Paldies.